Gājiet pa pilsētas mūri, lai redzētu viņu un tīksminātos par viņu skaistumu. Vārds meitas ir daudz skaitlī, bet gāja vienskaitlī. Katra no viņām gāja izraudzītām vietu, no kurienes viņu var redzēt. Vēl daudz, arī šie skaidrojumi ir arī vēl šīm pantām arī citādāk. Grieviski ir nevis meitas, bet vētviļa vēl prosti ir ajuts senātas ķēnājums. Bet šeit ir banot. Banot. Tātad banot. Citreiz atkal tad jāskatās. Banot. Jā, es atrodu vēl Tanahā, kur tas šis banot jāties. Tas stīgas iet pār mūri, jā. Jo tas ir arī cits tulkojums. Vēl ir Sončino. Auglīgs asins Josevs, auglīgs asins pjavot. Viņa atvase katra pāršķēsli pārkāpī. Tātad šeit ir šī kā atvase banot meitas. Tā ir arī, ja to saka uz atvasēm, kas saka manas atvases, kas man ir manas meitas, ir manas atvases, jā. Tā kā atkal ir tāda nozīme arī tajā iekšā ielikta. Tas ir ļoti, es teiktu, ļoti daudz šīs nozīmes ir šajā ielikts iekšā. Bet lai katru to nozīmi, teiksim, katru tulkojumu parādīt, kad arī tā var iztulkot, tad man ir kā ņemt, piemēram, kas to ņem tādas piemēras. Rambams tāds šos vārdus arī, kas skaidro tajā savā grāmatā, kur ir puķivo ģiķiļi ras ķirjanim, tātad ceļveic tiem, kas nomaldījušies. Un tur un arī, kas šeit ir daudz skaidrotāji, arī tā kā tur ir minēts tā ar šīmīm, tā tas pats vārds, jā. Tieši tāpēc, lai varētu apstiprināt, ka tas ir, ka tādā veidā var iztulkot. Tātad tālāk vēl par Josevu. Strēlnieki cēla nemieru, viņi raidīja uz viņu bultas, karoja ar viņu. Tomēr stiprs palika viņa loks, un viņa elkoļi palika stipri. No Jākova varenā rokas, kurš no tā laika ir gans Izrēla cēlājs. No tava tēva Dieva nāk tev palīdzība, no visu varenā, kas tev ir sveitījis ar debesu sveitībām, no augšienas un sveitībām no zemes dziļumiem. Ar svētībām, kas nāk no mātes krūtīm un no mātes klēpī. Tavs tēva svētības ir pārāks par manu vecāku svētībām. Un lai tās paliek tik ilgi, cik mūžīgi ir pakalni, lai tās gulstas uz Josefa galvu un pār izradzēto galvu no viņa brāļu vidus. Jākovs svētījot Josefu saka, ka viņa svētības ir pārāks par ciltstēvu svētībām. Tomēr uz to var paskatīties arī citādi. Jākovs runā pravietodams, tādēļ saka, ka debesu tēvu svētības ir pārāks. Arī tā var teikt. Josefs bija izraudzīts, Dieva izraudzīts Izraela glābšanai, bet kādai? Caur sāpēm, ciešanām, atstumtību, caur brāļu nodevību, cietumu un verdzību. Un tā viņš kļuva par otro cilvēkais faraonu un tā īstenoja šo Dievu plānu. Es domāju, ka šodien jau man pietiek, jā, tā informācija ļoti daudz. Ja varbūt kāds jautājums ir vēl, ko mēs varam apskatīties tādā veidā, kā
kā jautājumu vai varbūt kāds komentārs klāt arī. Kā apustuļdarbos rakstīts, ja kādam ir kāda atklāsme, lūdzu runā pirmais tas. Nu, pēdējais tur Veņamīns paliek, Pišnī Volk. Jā, nu, pa Benjamīnas arī es nemaz tik tālu vēl netiku, jo Benjamīns ir plēsīgs vilks, jā. Nu, bet manuprāt, tur arī bija kaut kas citādāks. Labi, pastīsimies, kā šajā tulkojumā ir. Tad 27, jo es tur vēl netiku. Tas ir tālu. Benjamīns plēsīgs vilks. Pažirājiet dabiču otram, razģirājiet žertu svoju večeram. Jā, un šeit komentāru nav. Jā, tas tomēr arī vajadzētu šo vajadzētu pastīties, kāds, kā, nu, teiksim, komentētāji, kā tur komentē. Tad tas vienīgais man palika vēl nepabeigts, jā? Citi arī tik daļēji, bet, nu, tad atstāsim to vēl, kas ir jāapskata būtu. Tā jau mēs šodien tad esam daudz apskatījuši, un šīs te, tāpēc ir to par Efraim un Menaši, ja, kas tomēr ir galvenās šīs svētība, ja, kas šeit ir izteikt, nu to jau, to es šo jau vairs neapskatīsim, ja, šodien, bet to vajag atkārtot gan, ja, vēl ir un vēlreiz atkārtot, to no iepriekšējām apskatījumiem, ja, kad ir šis, nu, ne, bija pareizi, ja, kad es tā pateicu par, ja tas bija pagājušajā, ja, kad mēs sāk jau jukt varbūt kaut kas. Četrdesmit septiņā. Nu jā, 48, jā, 48, tur bija šis te paši jau šo dēlu, Josefa dēlu svētībām, tas bija galvenais par šo Meloha Goim bija to tautu pilnība, kad viņš būs tautu pilnība. Bet tad šodien arī beigsim, un pat šo tautu pilnību, to, jā, to jūs varat apskatīties vēl, ja tur no citu gadu skatījumiem. Ja gadījumā nav, izdrukāsim, uztaisīsim. Bet, nu, internetā arī var atrast, gan, es domāju, ierakstu, gan portāla draugs, tur arī šo aprakstu var atrast. Un tagad šodien tad beigsim atkal ar svētības vārdiem. Ja verehehā, Adonai vishmerehā, ja ir Adonai, panai elehā vihunehā, isā Adonai, panai elehā vēsēm lehāšā. Šalom, lai ir jūs, mīļiem, šalom, lai jums, visiem jums bija. No tā kundi Izraēla Dieva. Amen.